Tik ļoti gribēju dzirdēt to stāstu par coachiem. Ok, labi. Iedomājies situāciju, kad divi cilvēki sarunājas caur Zoomu un viens otru māca, kā jāter zirgu. Bet praksē neviens to nekad nebija darījis. Un zirgs nav nevienam, un neviens to nebija piedzīvojis praksē reālajā dzīvē. Ir tikai viens coachinga veids, kuru es pieņēmu. Bet par to ir beigās. Bet sākumā es izstāstīšu vispār par to coachinga situāciju un vīziju, kas ir šobrīd. Jo visa mūsu dzīve ir pieņemtu lēmumu virknē. Pareizi vai nepareizi, bet ir mūsu lēmumi. Pareizi vai nepareizi. Jūs esat tur, kur šobrīd esat, tikai un vienīgi tāpēc, dēļ tā, kādus lēmumus jūs pieņemat. Kad tev palika 18 gadi, viss. No tā brīža visi tavi lēmumi ir pilnīgi tava atbildība. Tu esi atbildīgs pilnīgi par visiem lēmumiem un par to, kur tu esi šobrīd. Nevajag vainot vecākus, draugus, izglītības sistēmu, valodas barjerus, pilnīgi vienalga. Vai nu tu meklē kaut kādas atrunas, vai nu tu meklē iespējas atrisināt kaut kādu lietu. Un te ir tavi lēmumi, un tāpēc tā ir tava atbildība. Ļoti vienkārši formula. Bet, ja cilvēks ir sapratījis, ka viņam kaut kāda dzīves posmā vajag coachu, es teiktu, ka tā jau ir 50% no uzvaras. Tas tā kā, zinies, kad bērnība sāku spēlēt ģitāru, es pats paņemu ģitāru, pats kaut ko tur, sapratu, kā tur ņemt kaut kādus akordus, kaut ko tur bakstījos. Un tad kaut kādā brīdī man bija tāds full stop attīstība ar to ģitāru, es vienkārši sapratu, ka es tālāk nekur nebraucu. Es sakrāju kaut kādu naudiņu, un tajā laikā Vecrīga uz ielām diezgan bieži spēlēja tāds mākslinieks, tāds BB Maks. Fantastisks ģitarists, tur vienkārši ģitārs skanēja kā nevienam citam tajā laikā. Es sakrēju kaut kādu naudiņu un vienkārši pienācu viņu, saku, vai jūs varat man iedot vismaz, dažus kaut kādas stundiņas veltīt tam, lai es saprastu, kā spēlēt ģitāru. Es saku, jā, es pasniedzu arī privātas stundas, tā kā tur iedod telefonu. Es atbraucu pie viņa un pa vienu nodarbību es sapratu 500, 1000 reizes vairāk nekā pa iepriekšējiem pāris gadiem. Un es domāju, ak, Dievs, kāpēc es uzreiz, kad es sapratu, ka es gribu mācīties spēlēt ģitāru, kāpēc es neaizgāju, nepaņemu vismaz 1 stundu. Tas ekonomē tik daudz laika. Un par coachiem ir līdzīgi. Bet tas nav par ģitāru, tas ir visdrīzāk par tavu dzīvi un par tavu vispārīgu attīstību. Un sanāk tā, ka ja cilvēks saprot, ka viņam vai viņai vajag coachu, tad tev ir 50% no uzvaras. Ja tu saproti, ka tu kaut ko stagnē savā attīstībā un tev vajag palīdzību un tu zini, kur tu palīdzību dabūt, tu jau esi pusceļa līdz savai veiksmē, līdz savai veiksmīgai attīstībai. Jo ar mentoru tomēr tas viss notiek daudz ātrāk. Bet, diemžēl, šodien lielākā daļa no coachiem, es teiktu, ka teorētiķi, kuri paši vēl meklē sevi. Protams, ir arī nopietnākas organizācijas, biedrības, kas izsniedz certifikātus, pārbauda zināšanas cilvēkam. Tas viss strādā. Ļoti labi, ja pie coacha tu trapīsi pie kāda pieredzējuša cilvēka, kas strādā lielajā organizācijā, kas palīdz tur, jauniešiem attīstīties, novirzīt, var parādīt biznesa kultūru, kaut kādas zināšanas, kā pareizi attīstīties. Tā kā izejot no savas pieredzes, parādīt to, kā jaunietis var ātrāk attīstīties, sarezēt sevi kaut kādus talantus un dot tam degvielu, tā teikt, lai tas jaunietis ātrāk brauktu tālāk. Bet par privātiem coachiem ļoti bieži ir cilvēki, kas vienkārši paši meklē sevi, un tādā pašu meklēšanas ceļā viņi jau izburēs tik daudz teorijai,
tik daudz absorbēja kaut kādas teoretiskas zināšanas, kas saprata, tagad es arī varētu būt coach, es arī varu mācoties, taču tik daudz zinu. Ne visu es piemēroju praksē, bet zinu es jau ļoti daudz. Es teiktu, ka ļoti uzmanīgi jāizvēlās to coachu, jāpētā, jāskatās backgroundu, ar ko tas cilvēks nodarbojas, un vai tā praktiska daļa saskan ar teoretisku vai to, ko viņš vai viņa piedāvā. Jo ir drausmīgi, kad ir biznesa coach bez sava biznesa. Tas ir dīvaini. Attiecību coach bez ģimenes un, tur bez bērniem. Ja? Arī dīvaini. Bet tā tas šodien notiek. Tie cilvēki, kas operēs tikai ar teoriju, viņi arī mēģina izprast sevi un uzkrājas zināšanas, un, lai mācītu citus. Ir vēl viens klases ar coachiem, kas uzvarēja šo dzīvi. Pirms 20 gadiem nopirka bitcoinus, un tagad viņus pārdeva un kļuva ļoti veiksmīgs un slavens. Un tagad bez jebkāda backgrounda mēģina mācīt citus, kā dzīvot. Diez vai tāds cilvēks tev kaut kā palīdzēs, jo to vienreizēju veiksmes stāstu atkārtot visticamāk, ka jau nesanāks. Arī jautājums, vai tas cilvēks to naudu ir investējis savā izglītībā, vai viņš ir tur kaut ko pētījis vai darījis. Mēs būtu arī tā, ir visādi keisi. Bet kāpēc es tos visus piemērus stāstu, lai būtu skaidrs, ka ja tu saprati, ka tev vajag kaut kādu dzīves coachu, vai nozares coachu, vai attiecības, vai biznesu, vai startupam, vai vēl kaut kam, vai vienkārši iedvesmotāju vai motivātoru, papēti par to cilvēku, kas viņam ir backgroundā. Tas ir nenormāli svarīgi. Un no otras puses, ir, kā jau coacham nav jābūt labākam par tevi. Viņam ir jāprot izmantot tavus resursus. Iedvesmot, uzladēt, kā boksa treneriem. Balsties uz tavu pieredzi, balsties uz tavam dotībam, uz taviem talantiem, viņš tevi var novirzīt pareizajā ceļā un pareizi izmantot tavu resursu. Tas būtu tas, kas virzētu uz veidētu pareizu lēmumu pieņemšanu tavā dzīvē, lai pēc pareizajiem lēmumiem tu nonāktu tur, kur tu gribi būt. Un tāpēc nebaidies prasīt padomus no tiem cilvēkiem, kuri kāda jomā saprot, bišķiņ vairāk nekā tu. Tas varētu būt vērtīgi. Ir arī vēl viens coachinga veids, kuram es ticu, ko es pats praktizēju, un es arī domāju, ka iekš mūsu skolas Go Rival mēs drīz atvērsim jaunu kursu. Tas ir mācību process jauniešiem par līderību, par uzņēmējdarbību, par parunām, par to, kā veikt parunas, par darba kultūru, par personīga zīmola un ekspertīzes veidošanu. Attiecīgi, tas mērķis ir saredzēt jauniešus līderības talantus ar konkrētam ekspertīzi un palīdzēt to attīstīt un nodrošināt ar zināšanām, kā to visu nepieciešams darīt. Darba tirgu šobrīd ir milzīgs deficīts ar cilvēkiem, kuri varētu stāties vadošas pozīcijas. Ar darba etiku, ar parunu vadīšanas prasmēm, ar biznesa stratēģiju, ar inovatīvu ideju implementāciju, ar jauno tehnoloģiju ieviešanu, to visu kopsavilkumu tādu cilvēku atrast nenormāli grūti. Un tāpēc es ar lielāku prieku investēju savu laiku un savu resursu jaunajos talantos. Pēc tam dodot viņam darba iespējas. Tas būs iekšējais tīkls ar cilvēkiem, kuri kaut ko saprot no biznesa, kuriem ir darba etika, kuri zina, kā pareizi rīkoties un kā pareizi izmantot savu resursu, uz kuriem tu vienmēr vari paļauties.